kādā sētā dzīvoja vistas ar gaili un pīli ar saviem pīlēniņiem. Vistas bija kā jau daždien vistas, gailis kā gailis, kas tad gaili nepazīst. Vīrs niķu niķiem, svārki stiķu stiķiem, kaula deguns gaļas pārda. Pīle bija balta un lēnīga, tik vien viņai doma un valodas kā pēk pīlēniņi, pēk plunčāties. Vistas ar gaili kašņājās vairāk par kūtspriekšu, pīli ar pīlēniņiem pa ezeru, jo pie tās mājas bija ezers arī, un likās, kāda tēvu zeme viņiem būtu jādala, varētu dzīvot citu netraucēdami. Varētu gan, ja gailis nebūtu kā jau daždien gailis, plātīgs, bļaustīgs un lecīgs. Allaž viņam vajadzēja citus aiztikt, allaž izrādīties, ka viņš tas pārākais, skaistākais, gudrākais. Vistas gan par viņu bija stāvā sajūsmā, un no rīta līdz vakaram klukstēja rerereku gailis, rerereku stalts, bet ar to viņam nepietika. Gailis dusmojās, ka pīle viņu nemaz neievēro. Pēkšķinās gar saviem pīlēniem vien, it kā tāda gaļa nemaz pasaulē nebūtu. Un gailis sāka pīli narrot. Iet pīle ar pīlēniņiem uz ezeru, gailis priekšā. Atmini manu mīklu, priekšā cirvis, pakaļā lāpsta, vidu kamols. Vistas smējās. Klak, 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 kluk, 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 pīle, pīle. Un gailis pats smējās visgārdāk. Pīle gan nesmējās, bet to jau gailis arī nebija gribējis. Viņam gribētos, lai pīle raud. Domā, vismaz ūdenī pīlē bija miers. Nekā. Gailis stāvēja krastā un brēca. Tauku pika ezerā, tauku pika ezerā. Vistas smējās atkal, kluk, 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 pīle, pīle, pīle. Un gailis pats visgardāk, hi, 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 heri-hū. Pīle neteica neko. Viņai tāds muļķa gailis bijis nebijis. Tik vien kā pīlēniņu žēl. Bērniem jau alaži sirdsniņas sāp, kad viņa māte apsmēja. Bet gailis dancoja pa ezera malu un lielījās. Es esmu kungs no tip un tap, man svārki ir no 1000 lap un viena gaļas bārda. Un dancojot gailim iešāvās prātā, kā pīli vislabāk kaitināt. Pīle jau tikai peldēja stalti. Pa zemi viņa lāpačoja tuntuļiem. Lai nu ko pīle varēja, tikai ne dancot. Un tagad, cik pīle uz ezeru čāpoja, tik gailis priekšā. Pīl, pīl, nāc dancot, nāc dancot. Ei, nu gailīt, ei, kas es par dancotāju, danco vien ar savām sievām, pīle lēnīgi atbildēja. Vistas no klukstēja un kladzināja aizvilkdamās, lai tak pīle padancojot vien ar viņu vīru. Šīm nesot žēl. Gailis smējās un zākājās, liela pīle izaugusi dancot nemāk pē. Pat pīlēniņi sāka pēkstēt līdzi pē, pē, pē. Kaut kā jau pīle gailim garām aizkļo, bet ne ezerā peldēt vairs nebija īsta prieka. Pīlēni arī grūstījās un ķiķināja vien pē, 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 un negribēja klausīt tādu māti, kas dancot nemācēja. To tikai gailim vajadzēja. Tagad pīle vairs nereizi nevarēja mierīgi ezerā iekļūt. Allaž gailis bija priekšā un prijās virsū ar dancošanu, un pīlēni arī vairs nepratās ne kauna, ne goda. Nebijusi pīle jau tāpat balta, nosirmoto aiz bēdām. Tak vienu reizi, kad pīle ar pīlēniem peldējās un gailis pa malu klaigāja savu tauku pika ezerā, turpat aiz kūts noblīkšķēja šāviens. Kas tur šāva un kāpēc nav zināms, tikai gailis pārbījās pie nabaga un trūkās spārnos lidot. Bet kas nu gailis par lidotāju?
papludurējās gaisā un ieplunkšķēja ezerā pašā vidū. Un ja Gailis nebija lidotājs, tad peldētājs vēl netika. Liels Gailis izaudzis, peldēt nemāk. Pīle nobrīnījās, skatīdamās, kā Gailis peras pa ūdeni, grimst un jau burbuļus laiž. Pīlei nu būtu vajadzējis ļaut, lai slīkst vien, un viņai reiz miers. Bet pīlei bija laba sirds. Iežēlojās, ka vistiņas, lai nu kādas atraitnēs paliks, sālīši, pūkainīši bāriņos. Pīli nu sāka celt Gaili uz ūdens un bīdīt malā. Pīlēniņi palīdzēja kā prastami, cits stumais pārna, cits aiz gaļas bārdas, cits aiz sekstes, cits turēja košās astes spalvas, lai tik gauži nesamirkst. Kopīgiem spēkiem izšķūrēja Gaili malā. Pēc kā nu viņš tagad izskatījās, vai, plusku pluskās, dubļos nošņurcis un savārtīts. Viss tas ieķērcās. Kuku tāds cērums radies, un saveika kūtī. Tādu dūņās nopērušos Gaili viņas nepazina. Cik Gailis skrēja pie savām sievām, lai žēlo nabadziņu, tik sievas bēga ar galvām kūts mūrī triekdamās, viena gandrīz nositās. 3 dienas Gailis žāvējās, kamēr varēja atkal dansot un lielīties, ka šis esot kungs no tip un tap, ka svārki ir no 1000 lap. Nu, vistas pazina savu pavēlnieku un sāka klaigāt re, ku Gails, re, ku stalts. Bet ko līdz Gailis bija vīrā, visa labā mācība viņam aizmirsās. Ieraudzīja pīli uz ezera čāpojamu un priekšā pīl, nāc zancot. Bet pīleit lēnīgi atbildēja, ko es balta būdama ar tevi tādu dancošu. Tev svārki vienos putekļos. Nāc nopeldēsimies ezerā, tad dancosim. Un Gailim knābis ciet līdz nākošai reizei.